Re, viss ēters ir te! Ir 14. aprīlis un Krievijas karaspēks jau 50. dienu turpina iebrukumu Ukrainā. Tiek iznīcināta infrastruktūra, nogalināta arī civili iedzīvotāji un Ukrainas bruņotie spēki nepiekāpjas iebrucējiem, bet starptautiskā sabiedrība turpina sankcijas pret agresoru. Kara gaitu šorīt analizēsim kopā ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku komandieru atvaļināto pulkvedi Igoru Rajevu. Labrīt! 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 Jā, tātad jau 50. diena. Kā jūs teiktu, kas ir tie galvenie aspekti, akcenti, pagrieziena punkti, kam šobrīd būtu jāpievērš uzmanību? Uz doto brīdi ir divas svarīgākās lietas, uz kurām tad visiem vajadzētu paskatīties. Pirmā tā, protams, ir Mariupole un tā pirmkārt tā šausmīgā situācija, kas notiek tur tieši no humanitārā viedokļa un tā stāvokļa, kāds ir tieši tiem civiliedzīvotājiem, kuri ir palikuši pilsētā vēl līdz šim. Un tā situācija, nu, viņa turpināsies attīstīties tā, ka diemžēl tā, kā viņa attīstījās līdz šim bez lielām izmaiņām. Jo tur ļoti maz iespēju kaut kādā veidā ietekmēt to, kas tur notiek uz doto brīdi. Otra lieta ir tas, ka visi tagad, gan abas puses, gan Ukraiņi, gan Krievi, gaida tad to lielo sadursmi Doņeckas reģionā. Un viena no tām iespējām, kāpēc tas pagaidām nenotiek, ir tas, ka Ukrainā šausmīgi līst lietus jau vairākas dienas pēc kārtas. Un jūs visi saprotat, ka ja vairākas dienas līst lietus, tad īpaši pa laukiem nekur tālu jūs neaizbrauksiet. Kas nozīmē, ka tā kustība būs ierobežēta vairāk tikai pie lieliem ceļiem. Un tas, protams, nav tas, kas ir vajadzīgs uzbrūkošai armijai. Viņiem ir vajadzīga iespēja manevrēt un iet nost no ceļiem un kustēties tajā virzienā, kurā viņi gribētu kustēties. Tas nozīmē, ka būs nepieciešams vēl kaut kāds laiks, kamēr tā zeme izžūs, kamēr viņa sacietēs. Bet ir absolūti skaidrs, ka abas divas puses ir noskaņojušas izšķirošai kaujai tieši šajā rajonā. Jā, tiešām tā ir pēdējo dienu notikuma aktualitāte, ka šī pārgrupēšana notiek šie Ukrainas austrumu virzienā. Un kā jūs teikt, kad šīs cīņas sāksies, cik liela iespējamība ir Ukrainai aizstāvēt šo reģionu? Protams, ka viņiem ir iespējas aizstāvēt. Viņi ir pārsvieduši pietiekoši lielu spēku grupējumu, kurš ir spējīgs cīnīties ar Krieviem. Un kaut vai tas pats fakts, ka Ukraina arī izteicās visu laiku gāja tās sarunas, viņas maz ko nozīmē, bet tomēr viņas turpinājās. Un Ukrainā arvien vairāk un vairāk pasaka, ka tās sarunas patreiz ir bezjēdzīgas. Un kāpēc viņi to saka? Tāpēc, ka es domāju, ka viņi ir pārliecināti, ka viņi var gūt militāros panākumus. Un attiecīgi, ja jūs gūsiet militāros panākumus kaujas laukā, jūsu pozīcija turpmākās sarunās būs daudz stiprāka. Kas nozīmē, ka absolūti, Krieviem absolūti nav garantēta uzvara tajā reģionā. Un nekas vēl nav beidzies, viss tikai sāksies. Protams, kā jūs turpinās vairākās pilsētās, tās situācijas ir dažādas, bet apkopot ir šobrīd iespējams un pateikt, nu, kura valsts tad ir guvusi lielāku militāro pārsvaru? Vai tur tiešām katra vieta ir pilnīgi atšķirīga? Jā, katra vieta ir atšķirīga, bet kopumā ir jāsaka tā, ka pagaidām virsroku, cik tas nebūtu pārsteidzoši gūst Ukraina. Jo viņiem izdevās aizstāvēt Kievu. Un atgūt visas tās teritorijas ziemeļos. Principā Krievijai nekur neizdevās uzlaust Ukrainas aizsardzības līniju. Piemēram, tā pati Harkova. Viņa kā ir blakus robežai ar Krieviju, viņa vēl joprojām turās. Un tas grupējums, spēku grupējums, kas ir izveidojis Harkovā, īpaši pēdējās nedēļas laikā, darbojas ļoti aktīvi un ļoti veiksmīgi. Neskatoties uz to, ka viņi pa pusē ir blokēta pilsēta un Krievu spēki visu laiku tur atrodas, un Krievu artilērija un daudzstobru raķešu sistēmas visu laiku nežēlīgi dienām un naktīm apšauda pilsētu. Vienīgais panākums, kur Krieviem izdevās, tās ir pirmā nedēļa, kad viņi ieņēma Hersonu un Novakahovku un ieguva tos strateģiskos tiltus pāri Dnieprai, bet principā ar to viss arī beidzās. Visās pārējās vietās Ukraina notur savu pozīciju un pagaidām nekādu tādu manāmu indikātoru par to, ka šī situācija varētu pa frontes līniju mainīties būtiski nav. Vienīgais, protams, apdraudošais reģions uz doto brīdi tie ir ziemeļi. Tas ir virziens no Izjumas uz Slaviansku, Kramatorsku un uz Barbenkava.
Un īpaši nosaukums Barvienkava visdrīzāk arī būs tā kritiskā vieta, uz kurieni tiks vērsts galvenais Krievu spēku uzbrukums. Un tā atkal ir galvenā vieta, kuru Ukraiņu spēkiem ir jānotur. Ja ir mazāk nekā mēnesis atlicis līdz 9. maijam, un avoti atsevišķi liecina, ka Putina režīms koncentrēsies tieši uz 9. maiju, kad Krievijā tiek svinēta Padomju Savienības uzvara pār nacistisko Vāciju otrajā pasaules kara laikā. Nu, jautājums šeit ir, kas tad būs tās pēdējās uzvaras, ko Krievija, ko Krievijas režīms, ko Krievijas armija centīsies pasniegt savus valsts iedzīvotājiem? Jā, arī daudz mēs diskutējam par to 9. maiju. Tad, principā, līdz 9. maijam viena taustāma uzvara, ko Krievu spēki varētu iegūt, tā ir Mariupoles ieņemšana. Tā kauja Donbasā netuvu nebūs pabeigta līdz 9. maijam. Var pat pie viss optimistiskajiem scenārijiem Krievu armijai, nē, tas nekas nebūs beidzies un viss būs tikai pusceļā, ja vispār būs aizies līdz pusceļam, kā saka. Ja? Otrs faktors ir, ka visi laiku mēs minam to 9. maiju, un tā ir viens no ļoti vājiem punktiem visiem autoritāriem režīmiem. Viņiem vajadzīgas tādas lozunga veida uzvaras to konkrēto datumu, kad viņi grib tās lietas pasludināt. Un tā ir, nu, tas ir ļoti liels vājums, jo uzvaru kaujas laukā jūs gūstat tad, kad ir izveidojusies situācija, kas ļauj jums gūt uzvaru, nevis līdz 9. maijam. Tādi brīnumi pasaulē nenotiek. Un viena no tām lietām, kura man ir kategoriski nepieņemama, tas ir tas, ka militārie komandieri, tie ģenerāļi, kuri komandē karavīrus, viņi tad gūst uzvaru nevis tā, kā to ir nepieciešams darīt, bet līdz kaut kādam noteiktam politiskajam datumam. Un tas neizbēgami ved tikai pie vienas lietas. Jums būs daudz lielāki daudz vairāk kritušo, daudz vairāk ievainoto. Jo to jūs varat panākt tikai ar sava dzīvā spēka upurēšanu. Un tas normālā armija tāda pieeja nekad nekur nav pieņemama. Vakar tika ziņots, ka Ukrainas amatpersonu rīcībā nonākusi informācija, ka Krievijas okupācijas svētki 9. maijā Mariupolē plāno sarīkot uzvaras dienas parādu. Šādu okupantu svētki tur patiesi var būt? Man grūti komentēt viņu PR akcijas, ja, kuras viņi plāno. Bet pieteikoši paskatīties, kadrus, kā izskatās Mariupole, tā ir sagrauta pilsēta ar sagrautu infrastruktūru, ar daudziem desmitiem tūkstošiem līkus, kurus pēdējās laikās neviens nevāc un neviens nenodarbojas. Taisīt kaut kādu parādi šādā pilsētā, nu, amorāli ir tas vieglākais vārds, ko var tad minēt šinīgā. Jā, nu pat ja mums šķiet, ka Krievija jau ir parādījusi, ka tā spēja rīkoties amorāli droši vien maršēt pa tādām ielām, jebkurā gadījumā tas pēc uzvaras neizskatītos. Jā. Bet šinī gadījumā šajā karā mēs redzam ļoti daudzas lietas, kuras mūs pārsteidz un kuras mēs domājam, ka 21. Gadsimtā nebūtu iespējamas. Nu, diemžēl mēs redzam, ka tas vēl joprojām ir iespējams. Jā, nu vakar arī piemēram tika ziņots, ka Harkivā Krievijas spēki ir izmantojuši nu, citu arī aizliegtu munīciju mīnas ar palielinātu darbību. Nu, to jau var saukt par tādu lielo Krievijas taktiku šobrīd, nu, faktiski izmantot jebko, lai tikai gūtu redzamāku nu, jebkādu pārsvaru. Jā, tas viss principā iederās vienā tādā lielā kontekstā, kā notiek operācija, un ir jāsaprot, ka tam lielam karam viņiem vispār nebija spēku. Ko viņi domāja, es nezinu, tā bija milzīga militārā un izlūkošanas kļūda. Arī tagad viņiem īpaši daudz spēku nav, un nav tā, ka viņi ir izveidojuši kaut kādu būtisku tieši fizisko pārsvaru pāri Ukrainas spēkiem. Kas nozīmē, ka visos citās frontēs, izņemot to Donbasa uzbrukuma virzienu, viss to, ko viņi darīs, tās būs tikai darbības imitācijas. Un darbības imitāciju jūs vislabāk varat darīt ar visu laiku nepārtrauktu artilērijas un rakešu apšaudēm un kaut kādām mazām, teiksim, uzbrukuma imitācijām, nevirzoties reāli nekur vai. Bet principā tas nozīmē, ka tur daudz vairāk tiks izmantots artilērija, raketes, aviācija. Un, nu, diemžēl arī augs tad arī civīli iedzīvotie upuri visās šajās vietās. Ja nu ko noteikti sekosim līdz. Paldies šorīt par plašāko analīzi notikumu aspektā un paldies par sarunu šorīt. Paldies. Igors Rajevs, atvaļinātais pulkvedis šorīt rīt.